Katoliskā baznīca man atmiņas aiziet tālā bērnībā manā, kad man vecāki gāja uz baznīcu un pārsarēm gāja uz Jēkaba baznīcu, tāpēc, ka mamīte dziedāja Jēkaba baznīcu korī, viņa bija pirmais tenors, un tad, kad jau gadi ņēma savu, tad mamīte vairāk nāca uz šo baznīcu. Nu, protams, es jau galīgi maziņš biju 6-5 gadi, tad mamīte vienmēr man ņēma līdzi. Šajā baznīcā, cik es atceros, viņa nedziedāja, viņa vienkārši nāca, kā tagad saka, parunāt ar Dievu. Protams, ļoti vienmēr baznīca bija pilna ar cilvēkiem, sevišķi svētdienās, bija tāda savāda sajūta, kolosālā sajūta bija. Un es uzmanīgi klausījos, protams, es daudz ko nesapratu, bet to, ko runāja mācītājs un dziedāja kors, tas kaut kā iegāja manā dvēselē, manā sirdī, un tas ir palicis līdz šim brīdiem. Un es domāju, paliks uz visu mūžu. Un 3. decembrī, 2003. par dienu, notiks koncerts, kurā es arī piedalīšos. Šoreiz mamīte jau ir mamīte cietā dziedāši es, mamīte ir papiņa jau ir viņā saulē. Un es domāju, ka viņa būs ļoti priecīga, redzot mani dziedot baznīcā, jo es nekad baznīcā neesmu dziedājis. Ar šo koncertu viss ienākumu, protams, aizies baznīcas restaurācijai. Es domāju, ka mēs kopā lietu izdarīsim un sakārtosim šo svētumu.